Re, viss ēters ir te! Uz Ukrainu atkal devušies mūsu kolēģi žurnālists Gints Amoliņš un operators Ingus Graudiņš. Un ar Gintu pirms mirkļa sazinājāmies. Atrodamies Kramatorskā, kas ir Donetskas apgabala pagaidu administratīvais centrs. Situācija saglabājas ļoti saspringta, kā šodien mums teica, tikoties ar mums Donetskas apgabala militārās administrācijas vadītājs Pavlo Kirilenko. Kaujas notiek arī Donetskas apgabalā. Šeit Kramatorskā dažkārt ir raķešu triecieni, arī dienas laikā bija dzirdamas tālumā artilērijas zalves, un detāli no šienas atrodas arī Slovjanska. Tieši Slovjanska un Kramatorska bažīs Ukrainas amatpersonas varētu būt nākamais Krievijas intensīvāk uzbrukuma mērķis pēc Severo Donetskas fronta atrodas no šienas aptuveni 30 km attālumā. Pati Kramatorska ir klusa, cilvēki šeit ir, taču maz, daudz ir evakuējušies, tāpat kā no Slovjanskas, amatpersonas norādījušas, ka no Slovjanskas evakuējušies 80% iedzīvotāji, bažījoties par to, ka kaujas varētu tuvoties intensīvākas, kaujas varētu tuvoties arī šeit. Līdz šim tie ir bijuši vairāka Krievijas raķešu triecieni. Gints Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Kramatorskas, Ukrainā.